Manas sestdienas brokastis šprots ceļā. Es vakar nopirku, domāju, nu nē, es nedišu, es nu brokastis sēdišu. Ļibava. Un kuldīgs maize un ļibavas šprotis, nu ļibava. Ļibava izpavadzēt no sapa, nu bija. Nu, provēsim. Pastīsimies, varbūt galīgi negaršīgi. Mēs šitās provēsim. Redzēt, pateikšu pēc. Bija labi. Pusku, ko maizā pēc. Tā kā baigi labi. Normāli. Ko jūs otrādās pēc? O.